LLKC vidus nodaļa piedāvā zaļā kursa lauksaimniecības ceļvedis. Es domāju, ka mēs šobrīd dzīvojam tādā laikā, kad mums ir iespējas atrast pilnīgi jaunu metodi, kas ir saistīta ar sēklu sagatavošanu, ar sēklu veselību. Un šī termosīda metode, kura Rietumeiropas valstīs ir pazīstama jau ilgāku laiku, ir nonākusi arī līdz Latvijai un notiek pirmie izmēģinājumi. Un galvenā tā priekšrocība ir tā, ka šis sēklas materiāls netiek apstrādāts ar ķīmiskiem augaizsardzības līdzekļiem. Tā vietā tiek izmantotas fizikālas metodes, ūdens, tvaiks noteiktā temperatūrā pēc noteiktas receptūras, kas iedarbojas uz šo sēklas materiālu. Un tādā veidā tiek atbrīvots no šiem kaitīgajiem organismiem, slimībām. Un šis sēklas materiāls tālāk var pilnvērtīgi izmantots tikt šai sēšanā. Pirmkārt jau mēs esam Eiropas līmenī uzņēmuši zaļo kursu un līdz ar to mums ir jādomā samazināt ķimikāliju vajadzību. Un termosīda metode ir viena no metodēm, kā izdarīt šo ķimikāliju lietošanas nepieciešamības mazināšanu. Ar termosīdu apstrādāts sēklas, var teikt, neievazā vidē nekādas ķīmiskas vielas un pasargā augu sēklas no slimībām un kaitēkļiem. Un līdz ar to nākotnē šī metode varētu būt izmantojama ne tikai bioloģiskajā lauksaimniecībā, bet arī konvekcionālajā lauksaimniecībā. Un līdz ar to mēs varam cerēt iegūt kvalitatīvu, tīru graudaugu sēklu, un neievazāt un neizplatīt slimības un iegūt veselīgus augus un līdz ar to labu ražu. Ja konvencionālā lauksaimniecība sāk pievērsties šādai fizikālai metodei, tad mēs saprotam to, ka ietekme uz apkārtējo vidi ir ļoti būtiska. Un tādēļ mēs arī šajā nelielajā eksperimentā, tā varētu teikt, gribam pārliecināties par to, kāda konkrēti Latvijas apstākļos ir šīs termosīda metodes ietekme uz kultūraugu augšanu attīstību un gala rezultātā, protams, arī uz ražu. Pirmās termosīda sēklu partijas mūsu saimniecībā nonāca 2021. Gada rudenī. Tātad šajā laika periodā mums ir iespēja strādāt ar ziemas kviešiem šķirne stava, kas ir Zviedrijas šķirne, Latvijai varbūt mazāk pazīstama. Un šis demonstrējums nav paredzēts tikai vienam gadam, tas būs 3 gadus ilgs vismaz. Un ja vien būs tāda iespēja un šī metode izrādīsies perspektīva, es saprotu, ka Latvijas lauksaimnieki var cerēt uz šādi apstrādātas sēklas saņemšanu un izmēģināšanu arī citiem kultūraugiem, kā piemēram zirņiem. Un tepat varētu aiziet līdz dārzeņu sēklām un praktiski tas spektrs ir ļoti plašs. Viss tas, ko Latvijas lauksaimnieki audzē, to varētu izmantot. Nākamajos gados ir plānots vēl vasaras kviešus iesēt un arī zirņus pamēģināt. Bet, protams, mēs esam diezgan atkarīgi gan no piegādātājiem, ja jau šādas sēklas sagatavo Zviedrijā, un teiksim, visa tirzniecība, un tāpēc 100% nav garantijas. Projektā mēs ierakstījām, bet garantijas nav, ja mēs iegūsim šo sēklu, saimnieki ir it kā piekrituši. Es gribētu teikt, ka šīs tehnoloģijas izmantošana ļoti radikāli maina šo lauksaimniecības praksi attiecībā par kultūraugu sēklu sagatavošanu. Un ja līdz šim lauksaimniecībā ir iesakņojusies tāda varbūt pat dogma, ka katra sēkla ir jānokodina pavasarī vai rudenī pirms sēšanas, tad šī termosīda tehnoloģija paredz daudz ko vairāk. Tā paredz analizēt šos te sēklu partiju paraugus un konstatēt, kādā tad stāvoklī šī sēklu partija ir attiecībā pret patogēniem, attiecībā pret dīkspēju un citiem rādītājiem. Un ja šobrīd tiek vērtēts, ka vidēji vienas tonnas apstrāde šādā veidā ar termosīdu tehnoloģiju varētu maksāt ap 30 eiro tonnā,
tad, manuprāt, tas ekonomiskais iegūms varētu būt vēl lielāks caur to, ka pirms šīs lēmuma pieņemšanas par sēklas apstrādi, ka tiek veikta šīs sēklas partijas novērtēšana. Un balstoties no tiem rezultātiem, tad arī varētu būt sēklu partijas, kurām nav nepieciešama šāda procedūra. Un tieši šī diferencētā pieeja varētu dot arī tādu pienesumu arī no ekonomiskā aspekta. Tā kā šī perspektīvā lieta, kas pasaulē tiek vērtēta kā tīrākā sēklu apstrādes tehnoloģija, arī Latvijas gadījumā varētu būt noderīga. Šajā brīdī, protams, varbūt ir diskutabls jautājums par to, kā tālāk notiks šīs tehnoloģijas ieviešana Latvijā, bet ir skaidrs tas, ka es kā zemnieks šo iekārtu nevarēšu nolikt savā šķūnītī un sagatavot vajadzīgo sēklas materiālu. Tā ir tāda tomēr rūpnieciska padarīšana un šīs sēklu apstrādes iekārta būtu piemērota kādam lielākam kooperatīvam, kādai sēklu fabrikai. Bet katrā ziņā šai iekārtai ir jāatrodas Latvijā. Mēs teorētiski varam arī vest savus sēklu partijas uz Zviedriju, kas būtu tuvākā valsts, kurā šāda iekārta atrodas. Bet tas nebūtu tāds ilgspējīgs pasākums, un tādēļ šobrīd arī Latvijā ir doma par šīs tehnoloģiskās iekārtas iegādi uzstādīšanu, un šīs lietas vēl tiek precizētas. No vienas puses varētu teikt, ka nu, ko tu daudz demonstrēt, ja jau pasaulē ļoti daudzās valstīs pietiekam lielos apjomos to pielieto, tad jau tas arī Latvijā varētu būt noderīgs, bet kā mēs zinām un saprotam, tad Latvija ir ļoti unikāla valsts ar savām klimata augstnes dažādībām, atšķirībām, un līdz ar to, protams, kad liederīgi ir pirms šādas lielas investīcijas, ir liederīgi pavērtēt, kāds tad ir tas rezultāts, par to pārliecināties, vai arī Latvijā tas strādā, un tad arī ķerties pie lietas, ja tas attaisnojās.